Darbs cīņā ar ēnu ekonomiku joprojām īsti nevedas. Salīdzinot ar 2021. gadu, pērn par 0,5% punktiem samazinājies aploksņu algu kopējais īpatsvars, tomēr tas joprojām veido 17,5% no kopējā algu apmēra. Rezultāti ir, mēs nevarētu teikt, viņi ir normāli. Tiešām tas, ko mēs varējām sagaidīt. Līdzīgi kā citus gadus, arī pērn nozarēs visvairāk aploksņu algas maksātas datoru un maisaimniecības lietu remontā, transporta sfērā, radošajās nozarēs, satura producēšanā, nekustamo īpašumu jomā, veterinārijos pakalpojumos, kā arī auto un motociklu tirdzniecībā un remontā. Ja šīs nozares bija starp līderiem tieši īpatsvara ziņā, tad eiro izteiksmē, kas samaksāti nelegāli, galvgalī tirdzniecība, transports un būvniecība. Šīm nozarēm pastiprināt uzmanību pievērš arī vidi. Tirdzniecība tiešām tā absolūtā zaudējuma summa ir ļoti liela, ko viņi rada ar nedeklarētām algām. Otrā nozarē, ar ko strādās tā intensīvāk, ir būvniecības nozarē. Ir jāsaka, ka būvniecības nozarē ir problemātiska ne tikai Latvijā, bet arī viss caur Eiropā. Šajā gadā līdz augusta beigām VID sācis 29 kriminālu procesus par darbspēka nodokļu nomaksas pārkāpumiem. Kriminālu procesu skaits mazāks nekā pērn pa visu gadu, toties krietni pieaugusi summa, par ko valstī nodarīti zaudējumi. Ja pērn pa visu gadu tie bija 2,9 miljoni eiro, tad šogad jau par 2 miljoniem vairāk. Nesen bija gadījums, uzņēmums, kas strādāja būvniecības jomā, tika pieķerts ar visiem saviem 11 darbiniekiem. Uzņēmējs atzina savu kļūdu. Jā, viņš bija apņēmies labot savu uzvedību, bet nepaspēja. Viņš bija domājis, ka vēl mazliet nopelnīs, un tad jau noteikti viņš pāries tā kā mazliet uz legālāku darba vidi. Pārkāpēji biežāk pārstāvētās sfēras šajos krimināla procesos ir jau minētā būvniecība, ēdināšana, tirdzniecība un pārvadājuma nozare. Kriss Kairzigors Stāds, Latvijas televīzija.